politika un kari arī ietekmē investīcijas. Pagājušajā nedēļā Trumps nošokēja pasauli ar dažām viņa pērlēm, kad Zelenskijs ir diktators, ka jārīko vēlēšanas, kad Ukraina sāka karu, kad Ukrainai jādod $500 vērtībā izrakteņi, un pasaule secināja, ka Trumps ir Putina pakalpiņš. Šī Trumpa retorika par Ukrainu, kā arī visi tie tarifi un tās cīņas jau noskaņo vairākas valstis pret Ameriku. Kanādieši sākuši boikotēt Amerikas produkciju. Vācijā un viskaut kur citur Eiropā ir kritušies Teslas pirkumi par vairāk nekā 60%. Tirzniecības plūsmas tiks izjauktas, arī finanšu un kapitāla plūsmas. Šādi boikoti varētu palielināties, kas nozīmē, ka jābūt uzmanīgiem investējot, jo daudzu uzņēmumu peļņas varētu būt mazākas. Un, kā zināms, peļņa ietekmē uzņēmumu akcijas cenu, tāpēc tagad diezgan iespējams konservatīva pozīcija jāieņem attiecībā uz investīcijām akcijās. Amerikā janvārī arī krities pakalpojumu koprodukts, kas jau bišķiņ nozīmē, kad ekonomikas līt uz leju, kā arī ekonomisti ir prognozējuši, ka inflācija saglabāsies liela ilgu laiku. Noteikti iesaku skatīties, kādas akcijas vai instrumenti vai bondi pieejami, kas nav saistīti ar šiem te konfliktiem starp Ameriku un Eiropu un kas nebūs ietekmēti, ja tur tirzniecība būtiski samazināsies.